Re! Viss ēters ir te! Lai nokļūtu Mākslas akadēmijas aulā, laureātiem un viņu sveicējiem bija jāaiziet caur scenogrāfas Lauras Dišlers radītajai mākslinieka Francisa Bēkona darbistabai. Bet vakara gaitā ar trīs balvas saņēmēju personībām un viņu panākumiem sanākušos iepazīstināja literāts Svens Kuzmins. Kā pirmais balva par nozīmīgu ieguldījumu Latvijas kultūra vēstures un kultūras mantojumu popularizēšanā Latvijā un ārvalstīs, saņēma ilgadējais Rundālspils muzeja vadītājs, gleznotājs un mākslas vēsturnieks Imants Lansmans. Veselība vispār ir mulsinoša, jo tas būtībā ir kompliments. Jo būtībā jau jāmēra pats darbs un kādā veidā viņš ir gan apjoma vai kvalitātes ziņā. Tām mērauklām ļoti grūti un, kas saka izcilība, tad tiešām ir jānosargs, droši vien. Aizkustinoši bija kādreizējo skolas biedreņu un draudzeņu baletdejotāju Elzas Leimanas un Annas Lauderas atkal redzēšanās. Hamburgas baleta vadošajai solistei Annai Lauderei izcilības balvu kultūrā piešķirta par sniegumu dejas mākslā un šogad saņemto īpašo prēmiju baleta pasaulē nozīmīgākajā konkursā Benoit de la Danse. Būt novērtātai savā zemē, tas ir tiešām priekš manis neizsakāms sajūtas. Es iznāca Elza un es gribēju tik daudz pateikt, un es vairs nevarēju pateikt neko. Pirms daudziem gadiem tieši ar Imanta Kalniņa princesītes dziesmu no izrādes Princes un Ubaga zēns uz lielās skatuves debitēja maza meitene Elīna Garanča. Vakar izcilā operdziedātāja saņēma balvu par spožu un daudzveidīgu māksliniecisko darbību gan pasaules prestižākajos opernamos, gan solo koncertos. Es esmu apzināti sevi gan disciplinējusi, gan audzinājusi, gan tiekusies. Man mērķi ir bijuši vienmēr augstāk, man liekas, nekā manas iespējas tanī konkrētajā mirklī, bet mēs vienmēr gribam sniegties pēc zvaigznēm, kas ir neaizsniedzams. Kultūras ministrijas apbalvojums izcilības balva kultūrā tika iedibināta pirms 5 gadiem un šogad to pasniedz jau 6. reizi. Līga Gaigala un Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.